Man attieksim, tāpat, ko Janis stāstīja par vecu vietu, kur būtu cilvēku aplūki māja, bet lai man, attieksim, tas būtu mans piedāvātais darbā ilgums, tieksim, būtu visu cauri gatavu. Tātad no šodienas, no 31. janvāris, nākamajā 31. janvāri. Ja? Un tās būtu visā novada teritorijā, vai ne? Un tad arī darbi, teiksim, dažādi var būt. Un tas, teiksim, tas logo, vai kas tas bija, un man tas varbūt viņš tās nav izdevies, bet padomāsim par to, vai mums kaut kas nebūs, kādreiz pašiem jāsargaida, jāpieredz.